Holivudas kino veterāns Pīters Fonda izteicies, ka starptautiskajām varas iestādēm vajadzētu būt svarīgākām nodarbēm par talantīgu un leģendāru režisoru vajāšanu. Cīrihas filmu festivāla norises laikā slavenais aktieris komentējot režisoru Romānu Polanska arestu pirms vairākām dienām izteicās, ka drīzāk vajadzētu tiesāt bijušo ASV viceprezidentu Dika Čeiniju, nevis Polanski. Es domāju, ka jātiesā būtu Diks Čeinijs, tāpēc ka viņš ir krimināla noziedznieks, viņš ir kara noziedznieks. 69 gadus vecā filmas Easy Rider zvaigzne un slavenās aktrises Jeinas Fondas brālis Cīrihas festivālu apmeklēja goda viesa statusā, kādā festivālu vajadzēja apmeklēt arī 76 gadus vecajam poļu izcelsmes režisoram Romānam Polanskim, kuru kā iepriekš jau zinots arestēja sestdien, kad viņš ieradās uz Cīrihas kinofestivālu saņemt balvu par mūža ieguldījumu kino. Šveices varas iestādes viņu aizturēja pamatojoties uz ASV izdotu arestu orderi par pirms vairāk nekā 30 gadiem izdarītu dzimumu noziegumu. 1978. Gadā Polanskis tika apsūdzēts par kādas 13 gadus vecas meitenes sazāļošanu, piedzirdīšanu un izvarošanu. Kaut gan režisors savu vainu atzina, viņš uzstāja, ka meitene bijusi seksuāli pieredzējusi un dzimuma attiecībā stājusies brīvprātīgi. Polanskis cietumā pavadīja 42 dienas, kur viņam tika veiktas psihiatriskās pārbaudes. Tomēr pirms sprieduma pasludināšanas Polanskis aizbēga no ASV uz Franciju. Los Angeles varas iestādes uzskata Polanski par notiesātu kriminālu noziedznieku un bēgli, un kā norādījuši Šveices amatpersonas, jau kopš 2005. Gada ir izdotas starptautiskas aresta orderis režisora aizturēšanai. Lai arī poļu izcelsmes franču kino režisora Romāna Polanska advokāta otrdien lūdz Šveices tiesu viņu nekavējoties atbrīvot, Šveices federālā krimināla tiesa paziņojas, ka lēmums tiks pasludināts pāris nedēļu laikā. Tomēr eksperti uzskata, ka atbrīvošana nenotiks tik ātri un 76 gadus vecajam režisoram būs jāpaliek Cīrihas cietumā vismaz pāris mēnešus.